Pagājušā gada monēta raža noslēdz laika monēta 3, kas ir trešā un pēdējā Latvijas bankas izdoto laika monētu sērijā. Monētas dizaina autors ir Laimons Šeinbergs, bet Jānis Strupulis veidojas tās ģipša modeli. Monēta savers centrā heraldiskas rozes simbols, zem tā burti H un R. Savukārt monētas revers ārējā gredzenā atveidotas 8 mēnesis fāzes. Apļa centrā vainagā izkārtoti dažādi ainavas elementi, raugoties no putna lidojuma. Man pirmkārt piesaista monētas zaļā daļa, jo es esmu izlasījis informāciju, ka tas ir niobija pārklājums un niobijas ir nu, ļoti rets metāls un tas ir pirmais, ko it kā es ieraugu. Bet nu, otrais ir, protams, tās mēnesis fāzes, kas ir pa monētas ārējo daļu apkārt. Un nu, te pat monētas apaļā forma ir ļoti piemērota šādam attēlojumam, jo tās mēnesis fāzes arī visu laiku iet un iet uz riņķi, tie mēnesis cikli, mēnesis riņķi ap zemi, fāzes mainās un šeit ir tieši tāpat un zeme ir vidū tā zaļā un tas mēnesis tad iet uz riņķi. Tā iznāca, ka es arī kaut kādā veidā šīs monētas tapšanā esmu netieši piedalījies ar to, ka es māksliniekam Laimonam Šeinbergam palīdzēju precizēt tos fāzu zīmējumus, jo tur tā situācija bija tāda, ka viņš bija uzzīmējis jau ļoti precīzi, bet tomēr pa kaut kādu milimetru desmitdaļu es vēl varēju viņam ieteikt palabot, jo tur ir tāds knifs, ko bieži vien nepareiz uzzīmē. Mēnesis pats, protams, ir apaļš, bet tā robeža starp gaišo un tumšo daļu, tā nav apļa daļa, tā ir pusīte no elipses. Nu, protams, tās ir nianses, bet tad, kad tiem radziņiem ir tā pareizi jānolokās augšā un apakšā, un tas arī šajā monētā, protams, ir precīzi realizēts tajās sirpveidīgajās mēnesis fāzēs. Kā priekš astronoma, savukārt, teiksim, kā kaut kāds īpašs dāvinājums, būtu ļoti piemērot šī monēta. Vēl jau vairāk, ka monētas tapšanā es arī lasīju informāciju, ka to skici mālā ir veidojis Jānis Strupuls, kas ir Latvijas astronomijas biedrs un vispār arī liels astronomijas fans, ne tikai labi zināms monētu mākslinieks Latvijā.